jums kopā raidījums Cilvēku stāsti un Jāna Babra Laime. Šodien viesojamies Happy Art Museum, jeb Laimīgās mākslas muzejā. Šo vietu ir izveidojuši mākslinieki Daks un Gaļina. Kāda mūsdienās ir mākslas galerijas loma un nozīme sabiedrībā? Par to mums šīs dienas saruna. Jūs varbūt varat sākumā pastāstīt, kā jūs izlēmāt, ka jums vajag šādu vietu? Kas te notiek? Kaut kā tas arī nav bijis tāds lēmums, ka tāds, ka ir jānodarbojas ar tādām kultūras menedžmentu. Tas ir vienkārši mūsu ģimenē, tā kā tāda dzīves pamats bijis jau 4. Paaudzē, ka vecs tēvs un Pēters Vidulējs kordiriģents Ūmeņa laikos un armijas tur pulkvedis kā Pēterburgā un Deņīkina armijā un rīkoja dziesmu svētkus tur Latgalē Pļaviņās un bija diriģents Aglonā un Mežotnes pilī un Boldarājas garnizonā un tad tēvs atkal Valdis Rūja dzēnieks mācījās ar Viju Artmani un Harī Liepiņu un arī tēloja tur Lāčplēs ko bija operas direktors, man bērnība pagāja pa operas teātri aizkulisēm un pirmizrāžu laikā es vēl atceros, ka netika augšā uz tiem samta krēsliem, ka man vēl tāda visu tā bērnība ir vai balerīna kājas un tās kurpes visu laiku redzēju vairāk, tāpēc arī patīk balerīnas un ir gleznas vēlāk tapušas, tā kā reku tur pie sienas. Un māte atkal mūzika, zinātniece un televīzijā filmas taisīja un māsa kino režisora Anna Vidulēja un viņai vīrs tur Rītups Rīgas laika žurnāli un man kundze Gaļīna atkal Maskavā mācījās mākslu un pēc tam pārbrauc uz Rīgu. Arī šeit beidz mākslas akadēmija ir interjeristi un menedžeris lielām būvēm arī tai Pinakoteka sēkai, ko mūsu ģimene uzbūvēja, un es pats arī sākumā mācījos tā kā kinoaktieru studijā, bet pēc tam sapratu, ka kaut kā otrā pusē organizēt, un teiksim, arī pirmoreiz kā mākslinieks mācījos, un arī vienreiz kā mākslas teorijas nodaļās, un arī tagad, lai pēc brīvvalsts atgūšanas, otrreiz mācītos atkal menedžmentu un valodas un kā notiek pasaulē tā muzeja un galerija un mākslinieka darbība, ka es pats būdams mākslinieks sapratu, ka mēs neesam iekļauti tajā mākslas pasaules apritē. Un mēs esam ārpus viņas un to nevar izdarīt no augšas, kāds pieņemot kaut kādu likumu, tās saiknes starp galerijām starp māksliniekiem, muzejiem un parādīt mūsu kolosālo mākslu, kas ir tieši, nu tā kā no Da Vinci līdz šodienai mēs it kā esam skaitamies provinci, bet kā skola, latviešu mākslas skola ir tieši Da Vinci atvēra Parīzes mākslas akadēmiju. Pie viņa atkal savukārt dažs gadsimts tur vēlāk mācījās tieši skolnieks pie skolotāja Pēterburgas akadēmijas dibināti un Pēterburgā mācījās Latvijas akadēmijas. Un tāpēc mūsu tā skola ir pilnīgi leģitīma un iekļauties tai apritē var tikai, ka Vaira Vīķa Freiberga mācīja ar nevalstiskām organizācijām. Mēs sapratām, ka pasaules sistēma darbojās ka māksliniekus testē un galerijas lokālās atlas labākos pēc viņu izpratnes māksliniekus un tālāk ir Art Fair un Biennāles festivāli, kuros atkal galerija tiek atlase veikta, ka labākās no galerijām tiek prezentēts priekš kolekcionāriem, muzejiem, mākslas interesentiem. Un līdz ar to tā pamatstruktūra, kas iztrūkst, ir galerijas, kuras strādā pasaules likumiem atbilstoši un pietiekoši māk nopelnīt, lai arī tādus maksas pasākumus paši apmaksātu milzīgi dārgus ceļus, izstāžu organizācijas, prezentācijas. Mēs pie tā 7 gadus
plānveidīgi strādājam. Un Latvijas, teiksim, situācija ievilka savas korektīvas, ka ārzemēs varbūt var arī strādāt galerijas tīri uz glēzmu pārdošanu, bet Latvijā ir specifika, ka cilvēku ienākumu līmenis daudz zemāks. Mēs tikko bijām ar Ķelnē nedēļu atpakaļ, kur 10% no iedzīvotājiem ir 100 tūkstoši gadā ienākumi. Un tā kā pie mums galerijā cilvēki skatās, vai var kādu plakātiņu vai mākslas grāmatu pa 10 eiro, viņiem tas ir jau liels varoņdarbs. Tur viņiem ir kabatā brīvi 10 tūkstoši un darbu cenas bija sākot no 10 tūkstoši un lielākā daļa no tūkstošiem darbu tika izpirkti. Bet Latvijā tāpēc mēs sapratām, ka, lai izdzīvot galerijas un pirmie ieviesām šādu praksi, viņām ir jāstrādā kā kultūras namiem. Un, ja mēs apmaksājam vairāk 100 metru telpas un sākumā, tur, teiksim, organizējam izstādes Pinakotēkas hallē, ko uzbūvējam, kur vairāk tūkstoši metri, tad, teiksim, lai viņus apmaksātu, ir jābūt ļoti veikliem un lielai komandai gan reklāmām, gan biznesā, lai rīkotu gan korporatīvas pasākumus, gan festivāls, kino, tā kā vārds tapa filma, ko mēs jau trešo gadu pie sevis sadarbojamies ar organizatoriem. Un tā ir tā prakse, ka mēs arī, teiksim, vīnus parasti ļoti daudz, diemžēl, cilvēku nāca uz atklāšanām tikai, lai paēstu Latvijas apstākļos. Un mēs tagad atdalījām, ka mums galerijā ir iekšā arī, teiksim, tie, kas nāk skatīties mākslu, un mums vienmēr viss ir pa brīvu, bet tie, kas nāk paēst, tas ir tā kā kafēnīts ar labu asortimentu. Un tā prasījāt, tad tāds ir tas liktenis, un tā mēs esam sapratuši, ka Latvijā var darboties tie kultūras cilvēki, kam tā ir tā kā dzīves stils, dzīves pamats un nepieciešamība ir. Katrā valstī savi īpatnēji apstākļi un nav ko gaidīt no valsts vai no fondiem, jo ja valsts ir, teiksim, 100 miljoni vai patreiz mums ir sadarbība, ķīniešu vēstniecība iedeva 10 jaunākās filmas pa vasaru, ko pie mums rādīt legāli. Viņiem ir, teiksim, nu, katrs miljons no cilvēkiem uztur, pieņemsim, miljonus cilvēku nodokļi kopā uztur operas teātri. Tur otrs miljonus cilvēku apmaksā hokeja halli, trešais apmaksā laikmetīgos mākslas muzeju. Latvijā mēs vispār esam miljonus latviešoji. Tad iznāk, ka katram desmitajam, ik pa desmit ir jāsametās, nu, pēc būtības. Ja mēs paskatāmies visu budžetu kopumā, un kaut kas jāuztur, ja kāds ir entuziasms uzņemās un uztais hokeja halli, kāds uztais luterāņu stundu, kāds televīziju, kāds to. Un otram kārtām paralizēt cilvēkus tā apziņa, un es arī cenšamies ģimenē izskaust to verga apziņu no padomu laikiem, ka visu laiku ir tā kā jāprasa atļauju, kādu mākslu drīkst izstādīt, kādas lekcijas, kādu pozīciju un arī nauda, ka, lai kaut ko darītu. Un tagad tā daudz budžetnieku kultūras darbinieku attieksmi ir, ka genocīds pret kultūru, dodiet naudu vēl vairāk, bet ko nozīmē dodiet naudu, no kurienes viņu var vispār tā paņemt, vienkārši sadrukāt. Ir jābūt pašfinansēšanās modelim. Ja muzejs viņiem iedod jau telpas, mēs pa telpām maksājam tur vairākas tūkstošas mēnesī. Ja, teiksim, kā var nebūt ienākumi, ja viņiem ir skaistas telpas, skaisti mākslas darbi, tad tālāk viss no viņiem atkarīgs. Ja tev ir skaistas telpas, simtiem krēslu, lūdzu, ļauj tur rīkot cilvēkiem koncerts tai muzejā, ļauj rīkot seminārus, konferences katru dienu bez pasākuma. Mums ir moto ne diena bez pasākuma. Un mēs tāpēc sadarbojamies kā producenta birojas ar daudziem desmitu aktīvu menedžeru. Teiksim, Oļegs un Apčenko ir tāds guru austrumu cīņu veidos filozofijā un atveseļošanās psiholoģijā. Viņš pie mums pa pirmdienām ir tāda kā austrumu diena. Tad otrdienās ir Karina Lučīņina, kas atkal ir aktris dziedātāja,
un studija, tad ir zīmēšanas studija, ka mēs kopā zīmējam modeļus, tad ir teātri izrādes, tad sestdienās mums jau iet gadiem Eiro klubs, ko kā moderators parasti vada Igors Vatoļins, kurš arī kā komandas loceklis, kas Rīgā iebrauc no tādiem VIP politiķiem, psihologiem, zināt, doktoriem, viesiem katru nedēļu aicina cilvēks pie mums un ir, teiksim, profesoru, psihologu, politiķu klubs, kurā arī pirms vēlēšanām parasti notiek diskusijas vai par aktuālām politiķu komentātoru tēmām, ka mēs nodrošinām web tiešraidi un iefilmējam un ir bijuši, ir, nu, ka, tur Prohorova māsa un dažādi pasaulē ļoti slaveni cilvēki vai arī ļoti grūtas tēmas, tā kā par politikā problēmām Krievijā, sakarā ar Ņemcovu. Mums bija uzreiz apaļā galva diskusijas un tad vēl viena no svarīgām līnijām ir tie kino vakari, ka visu gadu mēs strādājām ar kino aktualitātēm, to, ko nevar lielie kinoteātri paņemt vai festivāls vārds tapa filmu, ko Anita Uzulniece jau 15-17 gadus organizē. Viņš notiek pie mums ar visām pēc tam apspriešanām, diskusijām un te Ženja Paškēviča rīkoja filmu nedēļu un patreiz ir atkal 27. Datumā pēc Kannu festivāla Anita Uzulniece Dita Rietuma atkal atreferēs par visām peripētijām un jaunām filmām. Tā kā arī mēs laipni gaidām cilvēkus, kam, tieksim, budžeti iestādēs vai citur ir kādas grūtības, ka mēs ļoti fleksibli strādājam un gaidām tādus menedžerus vai mākslinieks, kultūras darbinieks sadarboties. Šeit galerija Rīga strādājam bez brīvdienām un līdz 9:00 vakarā jau tikko to ēku uzbūvēju. Neesam nevienu dienu bijuši ne slēgti, ne aizvērti cilvēku skatītājiem un piedāvājumiem. Jums tā ir sirdslieta. Jūs varat ienāvāt kaut ko citu darīt vēl? Kādu periodu varbūt mēs arī tikko atvērās robežas, viss mācējām nopelnīt un katru dienu ar maziem bērniem mācīja spēlēt tenisu vai braukt uz apbraukāt pasauli un kaut kā tā tērēt naudu, tā teikt, bet tad tā kā Krieviem bija Puškinam, kam ka bez ceļna prožetī godi, tomēr tas kārdinājums cilvēkiem ir aizrauties ar to privāto dzīvi, bet gandarījumu tas nes mazāk, ja tu uzbūvē skaistu ēku un tā kā daudzi tomēr, diemžēl, no turīgiem cilvēkiem, kas nopelnījuši, uzbūvē skaistas villas un lielas sētas ar apsargiem un to mākslas kolekciju viens pats skatās vai filmas. Man liekas, ka tomēr Latvijā ir tāda situācija, ka vienkārši, nu, tas ir nevis no tā, ka kāds būtu ļauns vai kāds, bet viņš vēl nav izbaudījis to gandrījumu, ko sniedz tā atvērtība, ka tu to publisko zāli padari, to savu mākslas kolekciju, tos dalies ar cilvēkiem. Tas ir tā bijis jau cara laikos, zin, ka tur Čehova filmās un lūgās redz, kā tas ir, ka cilvēki padara daļu no, teiksim, savas privātās bagātības vai pārticības par publisku. Viņi atver to kā salonu. Un Ulmaņlaikos visi kultūras darbinieki pārvācās arī bija tāda iekšēja, kā teikt, misijas apziņa, bet tāpat kā man vecais tēvs uz, un viņam brālis bija mācītājs, Bauskā iecavā un arī pieņēma cilvēks tur pie sevis un otrs brālis Varšavā mācījies kordriģents. Un viņi jūta nepieciešamību, ka viņam dzīvot Rīgā un te tā tusēt pa pasākumiem, pa saloniem. Tas nav, ka viņam ir kaut kur jāatver un jādalās vienkārši ar cilvēkiem. Un tad tajā ciemā vai pilsētā viņam ir tur
tā misija, ko viņš pilda, tāpat kā baznīcā baznīca tēvs vai ārsts un skolotājs un vēl tā kultūras misija. Un tagad varbūt ir tā, ka tā geogrāfiski tas nav nodalīts, bet ļoti daudzi cilvēki šobrīd ir, kas tur, teiksim, Zuzāna kungs ir atvērs salonu un to, kas sapelnīts un uztur un ir tās funkcijas nodeleģētas uz nevalstiskom privātām rokām, kas... Un tā ir arī vislabākā forma, jo, ja cilvēkam kaut ko avansē iedod kādu finansējumu vai naudu, parasti tie arī neko nedara. Viņi to naudu pēc tam atrakstās, kā tas ir bijis, bet dabā viņiem nav interesi. Viņiem ir interesi par to algu, par to naudiem, par to amatu. Bet tiem, kam interesē arī pats tas process un sagādā prieku, ka tie notikumi notiek un sirds sāp, ja neizdodas, teiksim, reklāmām sameklēt naudu, jo Latvijā ir arī specifika, ka nav tādas valsts televīzijas un nav tā nevienam arī pienākums par kaut ko ziņot. Ārzemēs ir tas atkal savādāk pie mums, tas ir tāpat, ka mums arī mēs organizējam arī Art Rīga festivālu, to, ko es stāstīju par tiem art fēriem biennālēm pasaulē, ka katrā lielpilsētā tradicionāli ir reizi gadā tur dziesmu svētki, sporta kādas, čempionāts un arī mākslas svētki, kurā sabrauc no visas pasaules redzamākās komandas kā uz olimpiādi. Un mēs pie tā strādājam arī paralēli 5 gadus, kamēr atradām pietiekoši daudz dalībniekus, izdomājam to skēmu, kā mēs varam bez atkal finansējumu dabūt uz Rīgu simtiem mākslas darbus, mākslas komandas. Un pagājušajā gadu pirmo reizi mums Dzelzceļa muzejā izdevās šo festivālu noorganizēt un tiešām bija Rīgā. Dalījis skulptūras valsts muzejā nekad nav bijis oriģināli ar divām smagām mašīnām. Šveiciešu mecenāts, kuram vecāmāte ir bijis latvieti, tāpēc piekrita iztērēt tur 50 tūkstoši atvest uz Rīgu Dalī oriģinālus. Bija no Itālijas, Kiriko klasiķa darbi no Gruzijas mākslas izstāde, no Indonēzijas Balijas salas, no Vācijas. Šveices, Čehu, fotoklasiķis, Saudaks, bet, teiksim, mēs neieplānojam to specifiku, ka presa ir arī privāta un tāpat dzīvo no entuziasma. Un, lai to paziņot latviešu publikai, mums bija jāieplāno lielākie maksājumi šogad, atkal tas novembra beigās notiks, mums ir jāatrod tieši finansējums, lai samaksātu par maksas reklāmām, jo tradicionāli tiem žurnālistiem, kas pa kultūru atbild, viņi neticēja, ka kaut kas tāds ir iespējams. Viņi domāja, ka tas ir joks. Man kaut vai māsa un Rīgas laikā, viņi saka, mēs saņēmām to vēstuli, ka būs tik daudz Rīgā. Viņi saka, ja jūs pateikt, ka būs tikai Dalī izstāde, mēs jau domāt, tas ir furors. Bet ja jūs uzrakstat, ka būs 40 komandas, viņi domāja, tas ir nu tā kā pīle, joks. Un pēc tam, kad dabā to redz, tas ir pasaulē pieņemt. Bet tie, kas ceļo, arī visi ir jaudīgi mākslas grupas, kas negaida ne no vienu, tā teikt, palīdzību, ka kāds viņus virzīs un apmaksās. Viņi paši tā māksla ir tik vajadzīga, ka pat dīvaini bija, ka Rīgā pat nopirka daudzus no tiem mākslas darbiem, ko mēs domājam, ka tas nav iespējams, bet bija daudz pirkumi, kā acīm redzot, vai mums ir daudz turīgu cilvēku, ja viņi speciāli atbrauc uz Rīgu, arī no citām valstīm, lai nopirkt, jo mums soc tīklos izdevās ļoti laba reklāma, ka ar to Happy Art Museum un Art Rīga Fair mums ir tur Twitterī 58 tūkstoši skatītāji visvairāk vispār no visām iestādēm Latvijā un arī no art fēriem pasaulē. Kaut kā tas izveidojās, tāpēc, ka mēs strādājam pie tā 10 gadus ļoti cītīgi, kā izveidot savu to informatīvo kanālu. Un tā kā mēs neko nepārdodam, nebāžamies cilvēkiem, ka pērciet tur to un atlaidu tam, mēs tikai piedāvājam pa brīvu, nāciet uz filmu festivālu, nāciet uz izstādēm, nāciet, un cilvēki labprāt piesakās
par sekotājiem un informāciju, kaut arī jāatvainojas, ka citreiz varbūt viņi nav tik kvalitatīvi, kā izdodas jums, teiksim, ka jūs strādājat tikai pie tās informācijas sagatavošanas, pie pasniegšanas veidu, bet savā ziņā kaut mums ir komandā labākie plakātisti, kā Juris Dimiters, ar ko mēs strādājam no galerijas sākumiem, mūsu klasiķis, ko pasaulē ļoti augstu vērtē, un Artūrs Bērziņš, Photoshopa tāds jau guru izvērties, bet mēs ar viņu sākam izstādes rīkot, kamēr viņš jau bija students. Un tad Sergejs Ģomins, mans kursbiedrs, kurš ir Sačī galerijā, tādā kā pasaules čempionātā mākslinieki, kur tūkstošiem mākslinieki iesūt darbus, un pēc tam tā kā Eirovīzijā balsojuma rezultātā viņš ir ne tikai vienreiz, bet 3-4 reizes uzvarējis ar saviem sociāli aktīviem darbiem. Un mēs savācam mākslinieku grupu, kas strādā tieši tādā virzienā, nevis ar tādu dekoratīvi interjērus, ko dekorēt vai teiksim, abstrakti darbi, kas būtu tīri pildītu kādas interjēra un estētiskas funkcijas vien, mēs tomēr uzlikām uzsvaru, ka no Latvijas grupēties atlasīt komandu māksliniekiem, kuri arī ir izglītība domāšanā un izpratne sociāli politiskos procesos un kas mēģina izmantot mākslu kā valodu, lai arī nestu mesidžu kādu vēstījumu dalītos ar cilvēkiem runāt par to, kas cilvēku par uztrauc, kas viņu kas viņam ir izdzīvošanai būtiski. Mēs ar Gaļīnu vienmēr smejamies, ka tajā sākumā, ka mums bija arī, kur mēs citur organizējam izstādes ne savās telpās citur, mums parasti bija noteikumi, ka tikai nerunājiet par politiku, lai nebūtu nekas politika, lai nebūtu nekas par seksu, par mīlestību, lai nebūtu nekas par reliģiju. Un tam mēs prasījām, nu, bet par ko tad drīkst būt māksla? Tad drīkst būt vienīgais, nu, sarkanais pret zilo attiecības. Arī nav ieteicams sarkano krāsu, jo tad apvainosies tur komunisti sarkanie, jeb zilo biedrības pārstāvi vai zaļo. Un rezultātā, ja tu ielaidi to iekšējo cenzūru, tad māksla ir nonākusi izolācijā 2000. Gadu, ka tikai, lai viņa būtu absolūti neitrāla, un tad beidzās ar to, ka var nogruntēt tukšu audeklu krāsu. Un tas ir tā kā mākslas gals, ka viņa pārvēršas vienkārši par tukšu sienu remontam. Un tāpēc mēs strādājam apzināti pie tā, bet tas, protams, ir atkal grūts darbs, ka tā kā tagad ir tieši man arī aicinājusi diskusiju, tur okupācijas muzejā, ja tie mākslas darbi ir sociāli aktīvi, tad viņi ir daudz spēcīgāki pa vārdu, jo vārdu spēks ir devalvējies sakarā ar to, ka ir presē vai nu, vienalga publiskā telpā ir ļoti daudz melu priekšvēlēšanu solījumu un cilvēki vairs vārdam netic. Bet, ja viņi redz to tēlu, kurš ļoti koncentrētā veidā izvēl kārā apziņas dzīļu arhetipus un cilvēkiem patiesību pasaka vienā redzamā attēlā, pie kam tagad attēla kvalitāte ir ļoti uzlabojusies sakarā ar Photoshopa montāžām, ar 3D iespējām arī izveidot skulptūras. Šie tēli, ar kuriem mēs varam kā mākslinieki manipulēt, viņi ir pilnīgi viens pret vienu ar oriģinālu. Un līdz ar to tas patiesības atmaskojošais vai virzošais vai kritizējošais spēks ir ieguvis tādu, kā teikt, 100% ticamības to kvalitāti. Un līdz ar to viņš ir arī mežonīgi spēcīgs tiešā veidā iedarbojoties uz apziņu. Un tāpēc arī, protams, ir liela atbildība šai kultūras darbībai līdz ar to šobrīd, ko cilvēki vēl nav līdz galam apzinājušies. Un tas ir tāds kā atombumbas spēks. Un mēs ar to sastopamies arī, ka kaut arī mēs mēģinām kalpot kā tāds
tilts un izvairīties no tādas ļoti tiešas reāla politikas, bet, teiksim, tā Eirokluba darbība mums ir cilvēki kā tādu mākslas galerijas un izstādes vienmēr ir bijis, kā teikt, brīvākā vieta, kurā izpaust jebkuras jaunas idejas vai sarežģītas jebkurā verbālā formā. Tomēr ir cenzūra, ir tur tā, bet mākslas izstādes ir tādas, kurās arī padomu laikā nevelti stāvēja rindas uz rudens izstādēm, ka tā bija vieta, kurā caur puķiem cilvēki ļoti varēja runāt brīvi un nebaidīties, ka būs tiesas prāvas. Bet šobrīd ir atkal aktivizējušies dažādi instrumenti, kā arī soctīklos var nobloķēt nevēlamu informāciju un jebkuri, teiksim, cenzējoši, regresējoši spēki, kas mēģina noslēpt kādu informāciju vai patiesību. Viņi ir arī kļuvuši talantīgi, kā var nobloķēt profilus, populārus, blogerus un galerijām. Arī mums bija uzbrukums, ka uzlauza tos populāros kontu Facebookā un vienu nobloķēja. Bet tā kā mēs strādājam integrēt visos soctīklos un vairāk kontu, tad mēs atkal to ātri kompensējam un tie skatītāji sarodās.